Sestdien 10. maijā Mundikciem trasē norisināsies enduro krosas sacensības. Tajās piedalīsies labākie sportisti no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas un iespējams arī no citām valstīm. 10. maijā Mundikciemā norisināsies Baltijas atklātā individuālā čempionāta, Baltijas kausa un Baltijas atklātā klubu komandu čempionāta, trešais posms enduro krosa, cross-country sacensībās. Vienlaicīgi notiek arī šī gada Latvijas atklātais individuālais čempionāts, Latvijas kausa un Latvijas atklātais klubu komandu čempionāta otrais posms un Seat Talcom balvu izcīņa. Solo motocikla klases ir pavisam 9. Un 3 kvadraciklu klases. Notiek viens starts sākumā solo motociklu klasēm. Skaitās viens, bet reāli ir sadalīts pa klasēm, jo tāds daudzums sportistu vienlaicīgi nevar startēt. Intervāls, apmēram 20 sekundžu intervāls starp startiem, bet tā pa lielam viņš tiek uzskatīts par vienu startu. Un tad atkarībā no klases attiecīgi ir laiks, ko sportists pavada trasē. Start solo motocikliem pulksten 11. savukārt kvadraciklu klasēm 14. Mērojot aptuveni 6 km garo trasi, sportistiem jāpavada ne tikai tradicionālajā motokrasa trasē, bet jāpārvietojas arī pa mežu un pļavu. Jāprot gan braukt dubļus, gan tramplīns, gan pagrieziens. Un pie tam, salīdzinoši ilgi, kā jūs teicu, 2 stundas ir jābrauc trasē. Tā kā izturība arī ir vajadzīga ļoti laba. Ne tikai viesi no Lietuvas, Igaunijas un citām vietām. Sacensībās plāno piedalīties arī pašmāju sportisti. 2 ir titulēti sportisti jau šajā sporta veidā. Tas ir Ivars Tēle un Ivars Miķelsons, kas jau piedalās vairākas gadus šajās sacensībās un ieguvuši godalgotās vietas. Un šogad prieks ir arī, kad jauni sportisti piesakās. Piedalīties. Tā kā ieejas sacensībām ir bez maksas, tad visi motosporta cienītāji tiek aicināti gan individuāli, gan kopā ar savām ģimenēm apmeklēt pasākumu un baudīt dienu motosporta gaisotnē. Kā tur nokļūt? Pavisam vienkārši. Mēs aicinām nākt, atpūsties, baudīt pasākumu, skatīties, protams, just līdz savējiem. Gaidām visus uz sacensībām!